Gudrais zirgs. Lasa Evelīna Kovaļevska. Vienam tēvam 7 dēli, 6 gudri, 1 muļķis. Tēvs bija ļoti nabaks, tādēļ sacīja uz saviem dēliem. Nu jūs, 6, eita pasaulē paši pelnīties. Man nav tik daudz pie rokas visus uzturēt. Tik muļķītis paliks mājā. Bet muļķītim tas nav paprātam. Viņš saka, ko tie 6 bez manis izdarīs? Ja neiešu līdz, labi nebūs. Lai arī iet visi 7, tēvs beidzot apdomājās. Tā nu šie aiziet. Ietiet, uz vienu reizi satiek lepnu kungu. Vai nevarot visi 7 pie viņa par kalpiem līkt, tā kungs uzrunā. Kā labi nē, tādēļ vien jau pasaulē nācām darbu meklēt. Labi, un tā kungs tūliņ izvilcis tādu zīmīti, uzrakstīs kaut ko sacīdams. Eita pa šo teku, tur viņa pus meža būs mūža. Nododiet tur manai sievai, ka esmu salīdzis jūs par kalpiem, tik citiem šo zīmīti nerādiet. Lepnais kungs aiziet tāļāk, bet brāļi sagudrot, kas tai zīmē varētu būt. Cik nelabi, ka mēs neviens nemākam lasīt. Kā? Muļķītis iesaucās. Kas to teica, ka neviens nemāk? Dodiet šurp, izlasīšu 10 reizi vajadzīgs. Šie dod arī. Āre, vai neteicu, ka bez manis nekur netiksiet? Skat, kas tai zīmē ir. Te jau rakstīts, lai mūžā mūs nokauj, un pats rakstītājs nav vis nekāds kungs, bet velns. Renu, kā jūs būtu iedzīti dimbā bez manis? Vai aklis, šienu atplēš mutes, ko nu darīšot? Ko darīsim? Darīsim tā. To zīmi iznīcināsim, un tad ierakstīšu citā zīmē, ka velns pavēlēs velna mātē mums katram kuli naudas dot, un 7 zirgus, bet labus zirgus. Jāsim jāšus pasauli redzēt. Labi, tā izdarījuši. Velna māte gan brīnījusies, kas velnam uzreiz prātā iešāvies savu labumu izšķiest, bet rakstīts ir jādod. Nu sabērusi zeltu 7 kulēs, atdevusi to pa priekšu un tad sākusi zirgus vest ārā. 6 zirgi bijuši vareni, bet 7. Tāda ķēvele tikai. Kas to ņems, neviens neatsaucas. Un ko domāt, beidzot, labie brāļi uzspieduši muļķītim šo nātne ķēvi. Muļķīts atmeta roku, lai jau gan iztikšot. Zināms, citi brāļi uz saviem ērzeļiem aiziet kā vēji, bet muļķītis nabadziņš nekur patikt. Šie jau gabalā, muļķītis tepat vēl mežmalā. Pa to starpu velns pārradie savā muižā un pirmais vārds – vai 7 brāļi nokauti? Nē, nesot. Tā un tā, taču esot rakstīts bijis. Lai zeltu dodot, lai zirgus dodot, kā tad ieskaut? To padzirdējis velns tīri ārprātā un tūliņ savam zirgam mugurā brāļiem pakaļ. Muļķītis gar mežmalu čūrodamies, nezin kā uz vienu reizi izdzirdējis. Briesmīgs troksnis aiz muguras paskatās, velns uz sava ērzeļa. Ko nu? Vadzis šis jau sāk drebēt, bet ķēvīte mierina. Nekas, nekas, lai tik gudrie brāļi savas ādas sargā. Mēs paslēpsimies biezumos, velns ātrumā aizskries garām, jo tik tūpie muižas neiešausies prātā meklēt. Labi, šie abi paslēpušies, stāv saliekušies, velns pilnā spēkā aizpūš garām. Tomēr brāļiem šoreiz izlēmējies, bija iegriezušies jau vienā citā muižā un salīguši par kalpiem. Necik ilgi velns bešā jāja atpakaļ, un var jau redzēt zils no dusmām, ka neizdevies panākt. Pēc tāda brīža velns nozudis un numuļķīts ar savu ķēvi čunčina atkal uz priekšu. Nezin, trešā dienā vai vēl vēlāk, muļķīts ar savu ķēvi arī ieronas tai pašā muižā, kur brāļi. Salīkst arī strādāt, bet otrā dienā kungam brīnum muļķītis iepatīgas. Viņš to labāk ieceļ par sulaini. Tas nu bija brāļiem kā dadzis, un ko domāt, tie nebēdnieki sagudrojuši muļķīti pie kunga apmelot, lai sūtot muļķīti uz velnu muižu pēc zelta putniņa, esot lielīja sendienām to nozakt. Kas kungam par bēdām sūt arī, bet muļķītis skaidri zin, ja muižā rādīsies, velns paņems kā zemeni. Viņš raud, te ķēvīti uzprasīs, kas nu par nelaimi? Tā un tā muļķīts izsūdz. Ak, tu manu dieniņ, lai brāļi melo, nebēdā neko, kāp man mugurā, es putniņu gādāšu. Un tā arī bijis. Muļķītis palicis mežmalā, ķēvīti, kā to darījus, kā ne, pienes putniņu taisni klāt. Pārjās nu pie kunga, kungs apķer muļķīti, vai aklis, tu gan esi vīrs. Tas brāļiem vēl vairāk iekoš sirdī, un ko domāt, pēc tāda laika atkal sagudrojuši. Muļķītis esot lielījies velnu muižā zeltu putniņu būri arī vēl nozakt, lai tik sūtot pakaļ. Kas kungam sūt arī, bet muļķītis raud un sūdz atkal savai ķēvei. Nebēdā neko, lai brāļi melo, kāp man mugurā, es būrīt gādāšu.
Un tā arī bijis. Muļķītis palicis mežmalā, ķēvīt, kā to darījuši, kā nē, pienes būrīti taisni klāt. Pārjās no pie kunga, kungs apķer muļķīti, vai akls tu gan esi vīrs, tas brāļiem vēl vairāk iekoš sirdī. Un ko domāt, pēc tāda laika atkal sagudrojuši, muļķītis esot lielījies velnu mūžā, pašu velnu nozakt, lai tik sūtot pakaļ. Kas kungam sūta arī, bet muļķītis raud un sūdz atkal savai ķēvei. Nebēdā neko, lai brāļi melo. Parunā tik kungam zārku ar divām stiprām dzelzu stīpām, brauksim velnam pakaļ. Muļķītis parunā kungam tādu zārku, kungs ar mīru tūliņ. Otrā dienā ķēve aizvelk zārku velnu pils priekšā velns ārā, kas tur esot? Esmu eņģelis no debesīm, tā muļķīts izskaidro. Dievs tev apsolīja vienu cilvēku dvēseli šinī zārkā, bet tev jānāk iegulties, vai nav zārks par īsu. Velns tādus priekus padzirdējis, tūliņ slaukt zārkā iekšā, bet muļķītis klaukt uzsviež zārkam vāku virsū, pārmet dzēles stības vienā galā, otrā galā. Velns spārdās kā traks pa iekšu, bet nelīdz. Ķēve velk pie kunga. Kungs iznāk pretim, tu muļķīti, esi gan vīrs, met to velnu ar visu zārku dīķī, lai slīkst, bet no šīs dienas tev nekas vairs nav jāstrādā, ēd manu maizi vesels. Tās brāļiem vēl vairāk iekoš sirdī, un ko domāt, pēc tāda laika tie iemeļš kungam. Muļķītis esot teicis, bez darba nevarot izciest, viņš varot visu zaķus sasaukt kopā, ja tik to liek. Kas kungam? Lai sauc, gribot redzēt. Muļķītis iet pie ķēves un raud atkal. Nebēdā neko, lai brāļi melo. Parunā tik kungam divas stabulītes, vienu zelta, otru dimanta. Uzpūti ganībā zelta stabulīti. Tūliņ saskries, bet ja tev kāds nāktu zaķus pirkt, pārdodi labprāt, tikai neļauj mājā nest, uzpūti dimanta stabuli, gan zaķis spruks atpakaļ. Labi, muļķīts ieiet pie kunga, lai dodot tādas un tādas stabulītes. Tad sasaukšot zaķus. Kungs iedod. Muļķītis iziet ganībās un sāk stabulēt. Ak, tu manu dieniņu! Kā uzpūtīja zelta stabulīti, sanāk zaķi kā dūmi, un nu šis gana. Te iznāks kunga vienīgā mēta pie zaķu gan un kaulēsies vienu zaķi pirkt. Muļķīts pārdod arī, bet par dārgu naudu. Kunga mēta paņem vienu zaķi, ietin drānā un ies uz mājām, līdz labi pie vārtiem. Muļķītis uzbūž dimanta stabuli. Tā zaķis meitē no drānas ārā un atpakaļ, ko tik māk. Ne cik ilgi iznāk pats kungs vienu zaķi pirkt, cik gribot. Ko es tur varu gribēt? Nogriez vienu gabalu no šīs maitas, kas tur dīķmalā guļ, un apēt, tad būs jāizmaksājas. Labi, kungs nogriež gabaliņu no maitas un apēt. Muļķītis atdod zaķi, bet līdz kungs labi pie vārtiem, muļķītis uzpūš dimanta stabuli, zaķis nāk griezdamies atpakaļ. Tās gudrajiem brāļiem atkal skauda, nekā un nekā muļķītim pietikt. Pag viņi sagudro, iesim pie kungu un teiksim, ka muļķītis spēj pilnu maisu ar valodu pierunāt. Labi, kungs to padzirdēs atsaka tā. Rītu saicināšu pilnu pili ar viesiem, un tad likšu muļķītim ienākt, lai pierunā pilnu maisu ar valodu. No rīta sanāca pasaules viesu. Kungs iesauca muļķīti, lai nu pierunājot maisu pilnu ar valodu. Viņa viesi arī gribot redzēt. Labi, muļķīts paņēma maisu un sāka runāt. Mēs bijām septiņi dēli. Tēvs sūtīja mūs pasaulē papelnīties. Atnācām šinī mūžā, te tiku par sulaini, mani citi brāļi par kalpiem, bet brāļiem tas skauda. Tie iemels kungam, ka spēju velnu mūžā zeltu putniņu, būrīti un pašu velnu nozakt. Kungs ticēja brāļiem un pavēlē man to darīt. Izdarīju, bet brāļiem vēl nepietika. Es varot vēl zaķus sasaukt. Labi, sasaucu arī, bet nu kunga meita iznāca vienu zaķi pirkt. Pārdevu par dārgu naudu, pēcāk iznāk pats kungs arī vienu zaķi pirkt, bet tam ātrāk nepārdevu, kamēr maitas. Klusi, kungs uzsauca, nu jau pilns maiss nerunā vairs. Kungs bija tādēļ apsaucis muļķīt, lai viesi nedabūtu zināt, ka viņš maitas gaļu ēdis. Bet viesi to dzirdēdami brīnumu uzteica muļķīti. Par tādiem darbiem viņš esot izpelnījies vairāk nekā kungs spējot samaksāt, bet viņa brāļi esot padzenami, tie nedarot ne velnam. Labi, kungs atteica, es tos brāļus padzīšu arī, bet tev, muļķīti, atdošu savu meitu par sievu. Tā notika. Brāļi aizgāja ar garu degunu, bet muļķītis tas ietika tādā laimē, ko nebija ne sapņoja.